Bundesligas spēlē futbolā, kurā futbola klubs Ventspils tiekas ar Liepājas Metalurgu. Komandu sastāvu mūsu viesi Liepājas Metalurgu no 31. Numurs Viktors Bore, 4. Numurs Vīgars Sirmis, 5. Numurs Aurentijs Mikato, 6. Numurs Jēnis Ivanovs, 7. Numurs Vindaugas Kalonas, 10. Numurs Kalonas Kalonas Viktors Bore, 11. Numurs Aleksandrs Katasonovs, 15. Numurs Kevārdis Solonīcis, 16. Numurs Kārļus Miceika, 25. Numurs Fritz Karlsons, 28. Numurs Andrejs Jevrejevs, komandas galvenais treneris Benjamins Zeķevičius, komandas treneris Vadimis Osmanovs, futbola klubs Ventspils, 20. Numurs Denis Romanovs, 20. Numurs Aleksejs Solīčs, 8. Numurs Denis Kačārovs, 3. Numurs Sergejs Kirilovs, 6. Numurs komandas kapteinis Aleksandrs Rekvišvili, 7. Numurs Igors Tukaņovs, 8. Numurs Deimantas Bičkovs, 9. Numurs Ruslavs Mihaļčuks, 10. Numurs Jurijs Krokmans, 11. Numurs Andrejs Mokrins, 12. Numurs Fritz Lindholm, Latvijas futbola federācijas delegāts Dervās Viktors Kausiņš Jānovs. Thank you.
Опять на...
Yeah.
Thank you.
zaživjela. Thank you.
Thank you.
college. Батареей привозил, ждал этого момента. Спасибо. Много еще там не надо. Да, Лёха. Спасибо. Спасибо. Потому что металлург — чемпион!